Ak, šausmas, ak, briesmas! Visa Gold Barbell prezidenta Ivara Cīruļa ģimene esot saķērusi covidu. Visa ģimene! Un gandrīz stundu garā sižetā, tur plaši un detalizēti Cīruļa kungs stāstīja, kā viņš tur ar to visu pārcietis un no, kādas ir sekas, un ka viņam vēl šodien, aptuveni gadu vēlāk, pēc slimības saķeršanas, vēl ar vienu nākas dzert zāles, un viņš vēl ar vienu nav pilnīgi formā, un vēl ar vienu viņš jūt sekas no COVID-19. Bet šai ļoti, ļoti garajā video viņš vienu daļu galīgi nepieminēja. Proti, kā viņš saķēra to COVID. Pilnīgi nevārda, vienkārši viņš mistiski no kaut kurienes uzradās. Vienkārši pēkšņi bam, un visiem viņiem ir COVID. Kā tas tā varēja notikt? Nu, atbilde ir redzama Gold Barbell vecajos videoklipos. Viņa ir redzama vecajos videoklipos. Jo Gold Barbelliniekiem sistemātiski un ilgstoši visi COVID ierobežojumi bija dziļi piekājas. Dziļi. Ja? Tas sākās jau ar pirmo vilni, kad bija ierobežojumi, viņi augšu plādēja videoklipu, kurā viņi tur pulcējās iekštelpās. Kaut arī toreiz tā nedrīkstēja pulcēties, bet tas bija viņam pie kājas. Pilnīgi neinteresēja. Covids Gold Barbeļus neskat. Tusēs kopā, viss notiek, viss kustās un sporto un trenējas un viss notiek. Un tas Gold Barbell vispopulārākais video klips līdz šai dienai, protams, ir Dobeles Jeruzalemes dēļ, pret kuru arī no PPU puses ir izskanējusi samārā plaša kritika, ir pat vesela video klipu sērija, ir tāda kā Jeruzalemes dejas sāga, ko jūs varat redzēt kā atskaņošanas saraksts. Un arī toreiz tika pārkāpti COVID-19 ierobežojumi. Bet to, kad Cīruļi sistemātiski pārkāp ierobežojumus, protams, Ivars Cīruls savā video nepieminēja. Viņš saka, jā, es daktariem konsultējos, es zolīts, es jā, man bija šoks. Bet tas, ka reāli viņš to covidu saķēra tāpēc, jo viņš ilgstoši vienkārši pārkāpa tos visus ierobežojumus, to viņš nekur nepiemina. Bet tā reāli ir patiesība. Un tā ir tā daļa, kuru viņam būtu jāpasaka godīgi savā klipā, bet ko viņš nedara. Paldies, ka skatījāties.